Pašlaik ir gana labas cerības. Tuvāko nedēļu laikā Rīgas domē izveidot strādāt gatavu vairākumu, kas varētu nostrādāt līdz domes pilnvaru beigām 2025. Gada vidū. Tā domas politiķi. Līdzīgi kā ceturtdienas sarunā ar Latvijas attīstībai, arī šodienas sarunā ar gods kalpot Rīgai, panākta konceptuāla vienošanās par sadarbību un plašāk Madara Līcīte. Divas līdz šim opozīcija esošās partijas, Latvijas attīstībai un gods kalpot Rīgai, pauž apņēmību atbalstīt jauno domas koalīciju. Abām partijām kopā ar trīs partiju veidoto bloku, tik un tā vēl nepietiek balsis jauna mēra ievēlēšanai. Tādēļ tiks uzrunāti arī ārpus frakciju deputāti. Koalīcijas veidotāji apgalvo, ka ir cerības dažu nedēļu laikā izveidot jaunu koalīciju. Ir sarunās jūtams konstruktīvisms un vēlme strādāt Rīdzinieku labā. Un tādēļ tāds konceptuāla virzība ir iezīmējusi šajās sarunās. Trīs līdzšinējo koalīcijas frakciju bloks atzīst, ka darbs tiks atrumstalotā koalīcijā ar piecām frakcijām un neatkarīgajiem deputātiem būs izaicinājums, taču alternatīva tam būtu Rīgas domes ārkārtas vēlēšanas, kurās viņuprāt pastāvētu risks, ka domē iekļūst pretvalstiski noskaņoti spēki. Mēs esam pietiekami detalizēti jau šajās pirmajās sarunās gājuši cauri arī tiem darāmajiem darbiem, kas netik garajā, nepilnu divu gadu laikā, kas mums šim sasaukumam ir vēl joprojām atvēlēts, ir izdarāmi un kas tiešām ir jūtami un būtu arī redzami pašiem Rīdziniekiem. Manuprāt, šeit ir ļoti nozīmīga lieta, kā pieaugušu cilvēku attieksme. Šeit mēs redzam, ka, protams, mums ir kādas pretrunas, savstarpējas ideoloģijas, dažādi viedokļi, bet tomēr šāda pieauguša cilvēka attieksme ļauj arī vieglāk strādāt kopā. Gods kalpot Rīgai, pārstāvis norāda, ka gadījumā, ja būs nepieciešamais vairākums 31 balss domē, tas būs trausls vairākums. Kādā veidā tiek paredzēts nodrošina vairākumu, ar kurām tad balsī tas tiks nodrošināts. Man deva apstiprinājumu, ka 31 balss esot, bet kas tās ir pa balsīm, to neatklāja. Rīgas domnieki pagaidām atturas minēt, kurš varētu būt nākamais Rīgas mērs. Madara Līcīte, Olavs Peršovičs, Latvijas televīzija.